Jā, Garkalnes iedzīvotājs sašutuši par robežu novada domes lēmumu ādežiem atļaut pievienot tikai atsevišķas Baltezera teritorijas, Baltezera ciemu un blakus esošo ciemu Mārsili. Par to doma lēma pērnā gada izskaņā. Saimā par to būs jāpieņem gala lēmums, bet vienlaikus ir izskanējusi doma, ka paši pašvaldību iedzīvotāji referendumos varētu lemt par novadu robežām. Šādi pārskatot veiktās reformas rezultātu. Cik dzīvotspējīga ir ideja par novadu reformas pārskatīšanu un kā vietvaru strīda atrisināšanā plāno iesaistīties par pašvaldību jomu atbildīgā ministra? Ingu Bērziņu esam šorīt aicinājuši uz interviju. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Varbūt pirms mēs tos konkrētos piemērus nedaudz pacilājam, es gribētu to ģenerālo bildi vispirms jums lūgt iezīmēt par šo ideju par reformas pārskatīšanu, ja tā kopumā mēs ņemam tā pa posmiem dodot iespēju referendumā pašiem iedzīvotājiem iespējams lemt par to, kur jūsu priekšteicis samatā arī tagad deputāts Sprindžu kungs visai aktīvi ir aizstāv. Kur te palikt vispār vieta tai centralizētajai plānošanai, tam redzējumam par to, kā izskatās valsts sadalījums pa vietvarām? Nu, ja mēs tā, zināmā mērā, pašplūsmā dodam vietvarām pašam spriest par savu novadu robežām? Nu, īstenībā tāpēc, lai šo ievērtētu un lai arī jaunajiem novadiem ļautu tā kā strādāt vismaz atvēlētos 4 gadus sākuma periodā, tad arī līdz 2025. Gadam likumdevējs nav paredzējis iespējas, ka varētu tikt grozīts novadu robežas. Protams, izņēmums ir Varakļāna, kur ir atsevišķi likumā atrunāts, un arī šis robežu un ādežu jeb Garkalnes jautājums. Līdz ar to būtībā līdz 25. Gadam novadiem vajadzētu strādāt tādās teritorijās, kā tas ir šobrīd, un pēc tam jau 2026. Gadā varam ministrija gatavos izvērtējumu un ziņojumu, kā novadiem šajā laikā ir veicies. Bet attiecībā par referendumiem, ko jūs minējāt, ir tā, ka šobrīd referendumu likumā nav paredzēta iespēja, ka var mainīt novadu robežas, bet jau izstrādājot novadu reformas, administratīvos reformas likumu, jau tika sagatavoti arī ministra kabineta noteikumi, kuras virzīja varam ministrija, un šajos ministra kabineta noteikumos ir paredzēts, ka no 2025. Gada, un tas ir, kā es jau minēju, pēc 4 gadiem, kad 4 gadus novadi būs nostrādājuši, iedzīvotājiem aptauju veidā būs iespēja izteikt savu vēlmi, būt vienā vai otrā novada teritorijā. Nu, tad, ja tā vēlme nesako likumiski nostiprināt referendumu iespēju, tad kur tā vēlme paliek? Tad ja tie ir ministra kabineta noteikumi, tad šī vēlme jau ir juridiski saistoša un tiesiska un ievērtējam jau novada domai. Šobrīd tas tā nav, jo šie ministra kabineta noteikumi stājas spēkā no 2025. Gada. Līdz ar to šobrīd notikusi aptāvu robežu novados, tāpēc būtības ir konsultatīvs raksturs. Un pašvaldības dome, kas ir ievēlēta likumīgā kārtā uz 4 gadiem, arī var pieņemt galu lēmumu. Bet no 2025. Gada, neskatoties uz to, ka nav referendumu likumā paredzēta iespēja grozīt novadu robežas, tomēr ir jau ministra kabineta noteikumi, kas paredz kārtību, un tur ir daudz un dažādi nosacījumi, kuriem ir jāizpildās, lai varētu šīs teritorijas, un teiksim, vienu ciemu vai pagastu pievienot vai atvienot no kāda cita novada. Tā kā no 25. Gada tas jau ministra kabineta noteikumos ir paredzēts. Bet šobrīd tam kaut kādi potenciālie riski? Šādi, teiksim, ja mēs to saucam par laulību pārslēgšanu? Nu, zināt kā, tas noteikuma projekts ir tā rūpīgi izstrādāts, man gribētos teikt, un tur ir arī paredzēta iespēja, lai, teiksim, tādu pārspildējumu nebūtu. Nu, piemēram, ir novads, un varam ņemt jebkuru novadu, kaut vai Kuldīgas novadu, un ir, teiksim, es nezinu, pagasts Turlaus vai kāds, kurš atrodas novada vidienē, un tagad iedzīvotāji izdomā, ka viņi grib savu pašvaldību vai viņi grib pievienoties pie kādas cita novada. Tad noteikumos jau ir paredzēts, ka jāvērtē teritoriālā vienotība. Nu, nevar būt tā, ka tiek izrauts kāda teritorija no kaut kurienes ārā. Ir jāvērtē, vai potenciālajām novadam ir attīstības centrs, tā kā bez šīs iedzīvotāja vēlmes ir arī papildus kritērija, kuras tikai ievērtējot visas kopumā, var vien vai otra teritorija tikt pievienot vai atvienot citam novadam. Nu, par šo mākslīgo vai dabisko jušanos vai par piederību vai par neizrautību ārpus kaut kā, tad konkrētā piemērā, ja mēs arī pārējām pie Garkalnes. Jūs šodien arī dosieties, ja jūs saprotam, uz robežiem. Šodien rīt uz ādežiem. Un uz Garkalnu arī, jā.
Un mēs, lai varētu ieskicēt nedaudz to bildi, tātad garkalnieši sākotnēji vēlējās palikt paši par sevi, pēc tam viņi saprata, ka tas nebūs iespējams, tad izteica vēlmi pievienoties Ādežiem, tomēr beigās nonāca pie Ropažiem. Tagad ir bijusi šī aptauja, nav bijusi liela dalība respondentu, bet tomēr tie, kur piedalījās lielākā daļa, izteica vēlmi pievienoties Ādežiem, bet lemts, ka tomēr Ādežiem atdos tikai Baltazaru un vēl atsevišķus mazus ciemus. Tas, kas tur notiek, kā jūs tur iesaistīsieties? Es klausos pēc tādu seriālu. Bet Danu slīdā to bildu labu. Tā ir, jā, tur tiešām tās intereses sadurās un nav tāda, tie viedokļi ir ļoti atšķirīgi. Mēs esam saņēmuši arī ministrijā viedokļus, kā arī viss Garkalns pagasts ir iedzīvotāji, kur izsaka vēlam, ka visam Garkalns pagastam jāpaliek arī pie Ropažiem. Tie, tās idejas ir ļoti dažādas un esam dzirdējuši arī šādas viedokļas. Viņas ir kardināli pretējas, bet kā jūs teicāt jā, šajā aptaujā, lai arī bija mazs dalībnieku skaits, tomēr lielākā daļa vēlējās pievienoties Ādežnovadam. Un nu, šobrīd šai aptaujai ir tāds konsultatīvs raksturs. Un, nu, mans viedoklis ir tāds, ka iedzīvotāju šīs vēlmes tomēr ir būtiskas un tās noteikti ir jāievēr. Veicot jebkādu veidu pārmaiņas, tajā skaitā arī Garkalnē. Tāpēc, nu, protams, kad šī brīža tiesības lemt ir domēm, tātad Ropažu novada doma jau lēma, mēs gaidīsim Ādežu novada domas lēmumu, skatīsimies, ko Ādežu novada doma lēma. Kad Ādežiem jāatbild? Viņi gatav ņemt pretī no tos, ko viņiem pieņem. Vai arī viņi varbūt grib vairāk ņemt pretī, nekā viņiem šobrīd tiek atvēlēts. Bet kad Ādežiem jāatbild? Man grūti pateikt, es domāju, ka janvāra mēnesī tas varētu notikt, bet es rīt arī došos uz Ādežiem un noteikti arī aprunāšos par šo jautājumu. Bet ja arī Ādeži nepiekritīs un ja arī šis lēmums šobrīd netiks pieņemts un tā vienošanās netiks panākta, tad es vēlreiz gribu vērst uzmanību to, ka pēc 25. Gada jau ir ministra kabineta noteikumi, kur tad jau nosaka to kārtību, kā Garkalns pagast iedzīvotāji var lemt par savas teritorijas pievienošanu. Nu jā, bet tas nozīmē, ka gadu iedzīvotāji laiks, atkal mētājās un nesaprot, kur pievienos, nepievienos. Tāpat ar bērnu dārziem un citi jautājumi. Nu, bērnu dārzi un skolas jau viņi apmeklē tuvāk dzīves vietai. Tur vairāk ir jautājums par to, kā es dzīvoju Ropažu novadā, tur maksāju nodokļus, bet infrastruktūra man uztur Ādežu novads. Tur, nu, tur veidojās tā pretruna vairāk par to, kur tiek nomaksāt man nodokļi. Jā, jums ir taisnība, ja šis kompromiss šobrīd netiks panākts, tad tas gads, neziņā, gads būs. Jā. Bet nu, to var vērtēt dažādi, jo no vienas puses ir arī tā, ka, nu, kā mēs to skatāmies, novads tika izveidots 2021. Gadā. Tas laiks, kurš pagājis, arī ir pietiekami nu, īs. Tāpēc arī likumdevējs ir paredzējis, ka tāda pirmā novada izvērtēšana notiks tikai 2026. Gadā, kad vismaz šis 4 gadu periods būs nostrādāts. Nu, viena savukārt pašvaldība, par ko jūs jau minējāt, kas jau likumā sākotnēji Barakļāna, respektīvi Madonas un Rēzeknes jautājums, ka tas jau bija pieminēts jau sākotnēji iestrādāts. Kā tur ir ar termiņiem un nu, kā tur varētu darīt kaut kādas izmaiņas attiecībā uz piederību. Nu, Varakļānu jautājums gan ir, tas ir gan ministrijas, gan arī saimas kompetencē viennozīmīgi jāatrisina līdz nākamām pašvaldību vēlēšanām. Tur nav paredzēts, ka var gaidīt līdz 25. Gadam. Un, nu, šeit ir bijis satversmes tiesas spriedums, kurš ir noteicis, ka likumdevējs nav rīkojies atbilstoši labas pārvaldības principiem, lemjot par to, ka Varakļāna ir pievienojama Rēzeknes novadam, jo tur iedzīvotāju griba ir viennozīmīgi un vēlme pievienoties Madonas novadam. Līdz ar to arī, nu, mēs jau esam jau iesnieguši un gada sākumā virzīsim apstiprināšanai likuma projektu, kurš paredzēs Varakļānu novadu iekļaut Madonas novadā. Virzīsiet likuma projektu gada sākumā, tas ir no šī nu, gada jau, sākumā. Jau, tagad, jau, ja? Mēs jau esam jau šo procesu uzsākuši. Kāda ir gaita, laika, termiņa gaita, kad tas var sasniegt savu izpildu? Jā, sākumā tas nonāk ministra kabinetā, un pēc ministra kabineta, kad ministra kabinets to apstiprina, tad tas aiziet uz Saimu. Un tālāk jau ir jautājums, cik ilgā laikā tas nonāk Saimā. Un ministra kabinetā tas, tā kā mēs esam jau iesnieguši šo likuma projektu, nu tad mēnesis vai pat ātrāk. Aha. Skatoties, kā jau saskaņojam ar citām ministrijām, nu, man gribētos teikt, ka pirmā pusgada laikā tam vajadzētu notikt, jo jābūt ir skaidrībai, tās pašvaldību vēlēšanas tuvojās, jābūt ir skaidrībai. Bet es ļoti labi saprotu Varakļāna gadījumā arī šo nu, Latgales vēlmi un to, ka šī
kultūra vēsturiskā teritorija ir saistīta ar Latgali. Un, protams, ja mēs runājam par vēsturiskajām zemēm, tad jautājums ir, kurai teritorijai vairāk ir piederīga Svarakļānu pagasts. Bet nu, manuprāt, iedzīvotāju tāda vēsturiskā saite un vēlme ir šajā gadījumā noteicošā, un tā nav saistāmā tiešā veidā ar to, varbūt kādu tur kultūra vēsturisko zemi pārstāv šis novads. Ja reiz mēs runājam par labu pārvaldību, tāda arī nav bijusi Rēzeknē. Rēzeknes domē, kāda tur šobrīd vispār ir situācija, kad arī kāds mērs jauns varētu tikt izvēlēts? Rēzeknes domē šobrīd ir mēra pienākums pilda mēra vietnieks. Tad neatkarīgi no tā, vai mērs tiek ievēlēts vai netiek ievēlēts, likums nosaka, ka mēra vietnieks pilda visas domas priekšsēdētāja pienākumus. Līdz ar to šī darbība tur notiek, ir atsākusi strādāt arī Rēzeknes novada dome. Lēmumi tiek pieņemti, gada nogalē viesojās arī finanšu ministrs un finanšu ministrijas komandā Rēzeknes novada domē. Un šobrīd Rēzeknē ir uzdevums tad vēlreiz precizēt un sagatavot šo stabilizācijas pieteikumu, kurš, manuprāt, ir līdz janvāra otrajā pusē jāsagatavo un jāpieņem lēmums. Un arī mēs, kā varam ministrītam, sekojam līdzi un skatīsimies, ko Rēzeknes doma būs sagatavojusi un kāds būs šis viņu lēmums. Tas mīnus jau diezgan traknas, kā mēs zinām, budžetā turpina rēgoties. Jā, mīnus ir diezgan liels. Jā, līdz ar to, kāds būs tas gala risinājums, dažādi risinājumi ir iespējami. Ja būs iespējams apstiprināt Finanšu ministrijā šo stabilizācijas pieteikumu un uz tā pamata izsniegt aizņēmumu, tad tas notiks. Ja tomēr Rēzeknes novada domas deputāti kopumā jau šobrīd nerīkosies atbilstoši atbildīgi, tad, protams, mēs izskatīsim arī citas variants. Nu ko, šobrīd, es domāju, teiksim jums paldies par sarunu, jo jautājumu ir, nu, tik daudz, cik pašvaldība, jā, droši vien. Un vēl vairāk, jā. Par visām nianses, varbūt mēs arī pat uzreiz nezinām, bet jā, šie bija tie karstie temati, kā jau minējāt, tad šodien dosities uz Ropažiem Garkalnu, rīt ar Jādaži, lai ar šiem jautājumiem par, nu, tad robežu pārzīmēšanas vīziju tiktu, varbūt, ātrāk skaidrībā. Paldies par sarunu. Paldies.